Turpināsim ar dažādām politiskajām peripētijām šeit pat pašu mājās atbilstoši ministru prezidenta Krišjāņa Kariņa iepriekš paustajām līdz augusta vidum. Gaidām skaidrību par valdības pašreizējās valdības nākotni. Atgādināsim pēc valsts prezidenta vēlēšanām notiek iespējamās valdības paplašināšanas sarunas. Tajās piedalās Premjerpartija, Jaunā vienotība un divas Saeimas opozīcijas partijas Zaļo un Zemnieku savienība un Progresīvie. Pārējie koalīcijas partneri, apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība, sarunās nav piedalījušies. Tikmēr Rīgas domē koalīcijas šķelšanās notika pēc konflikta par satiksmes departamenta darba izvērtēšanu. Konflikta rezultātā mērs Mārtiņš Staķis paziņoja par atkāpšanos no Rīgas mēra amata. Pēc disciplināru lietas izmeklēšanas komisijas ziņojuma disciplināra lieta pret satiksmes departamenta amatpersonām ir izbeigta bez rezultāta. Uz sarunu šajā rītā esam aicinājuši partijas Progresīvie Saeimas frakcijas priekšsēdētāju Kasparu Briškeni. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Sāksim ar par iespējamās valdības paplašināšanas sarunām un cik daudz izrunāts formātā Jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība un Progresīvie, vai ir daudz kopsaucēju, vai ir daudz atšķirīgā, nu skaidrs, ka šobrīd tāds klusāks laiks arī atvainājuma laiks šīm sarunām, kā noprotams. Esam tikuši galā ar pieciem ministra prezidenta uzstādītajiem jautājumu blokiem, kas ir attiecīgi veselības politika, izglītības politika, darba spēka jautājumi, valsts kapitāla sabiedrība pārvaldība un, protams, arī cilvēktiesību jautājumi. Tur mums ir nedaudz atlicis vēl papildus parunāt par partnerattiecību regulējumu, ko mēs, protams, vēlamies redzēt augstāku ambīciju nekā tie, tā saucamie mājsaimniecība likuma grozījumi, kas top šobrīd tieslietu ministrijā. Bet kopumā tie jautājumi, ko ministra prezidents uzstādīja šajās sarunās, viņi ir pārunāti. Es domāju, mēs esam atraduši kopsaucējus, tas sarunas arī, teiksim, sarunas gars ir demonstrējis pietiekam augstu sadarbības spēju. Protams, ka šobrīd mēs šajās sarunās ienesam arī papildus akcentus, gan no mūsu kā progresīvo puses, no citu partneru puses. Mēs vēlamies arī no savas puses mainīt pieeju, kādā vispār top valdības sadarbības ietvars vai valdības deklarācija. Mēs vēlamies iet nevis teiksim, uz 328 prioritātēm, kā esošajā valdības deklarācijā, bet tomēr daudz fokusētāk, lai valdība vai teiksim, tā politiskā koalīcija, kas veido valdību, nodefinē tos 7 līdz 10 galvenos sabiedrības izaicinājumus, un tās receptes, tos mērķus, tos uzdevumus un tos izmērāmos kritērijus, pēc kādiem šie darbi tiek realizēti un šie izaicinājumi, kādā veidā mēs pret viņiem vēršamies. Jā, jūs minējāt, ka šie visi 5 premjeri izvirzītie lielie punkti izrunāti šajā sarunās. Cik procents jūs dotu, ka augusta vidū premjers Krišjāns Kariņš paziņos, ka progresīvie būs valdībā? Ļoti svarīgi ir tas, ka šis neskaidrības plīvurs kritīs augustā. Jo mēs ļoti labi apzināmies, ka ir vairāki nozīmīgi izaicinājumi, uz kuriem nepieciešams pēc iespējas ātrākas atbildes. Pirmkārt, attiecībā uz to, kā mēs sagatavosimies gaidāmajai apkurses sezonai. Otrkārt, ja mēs vēlamies izveidot jaunu koalīciju, tad šai koalīcijai tomēr būtu jābūt iespēja pastrādāt arī ar valsts budžetu. Politiski, nevis administratīvi, nedaudz pārbīdot adatu, bet pēc būtības, tā skaitā atsevišķās ministrijās pārskatot visu budžeta bāzi, un te mēs runājam, ja mēs kopumā runājam par budžetu, ir vairāk nekā 14 miljārdi, līdz ar to tur ir diezgan nopietnas darbs. Un otrkārt, kas ir tie darbi, lai mēs izrautos arī no tās ekonomiskās stagnācijas, kur mēs šobrīd esam. Līdz ar to, tad jums arī ir šis neskaidrības plīvos par to, ka progresīvie varētu būt valdībā? Nu, es domāju, ka ministra prezidents ir apliecinājis, ka augustā šī atbilde tiks sniegta. Mēs skatāmies ar piesardzīgu optimismu uz šo sarunu iznākumu. Protams, ka ar nožēlu konstatējam, ka atsevišķi potenciālie partneri nav izvēlējušies šajā dialogā piedalīties. Mēs to esam darījuši ļoti atklātā veidā. Mēs esam nākuši un pietiekami daudzpusīgās sarunās diskutējuši par valsts prioritātēm. Ļoti ceram, ka tas rezultēsies arī dinamiskākā valdības koalīcijā. Bet no ticamības procents? Es neesmu statistiķis, man nepatīk azartspēles, tāpēc noteikti nemēģināšu likt liknes. Mēs esam darījuši visu, lai Latvijai būtu jauna koalīcija, kas ir rīcības spējīga ar jaunu vīziju, ar spēju atbildēt uz sabiedrības izaicinājumiem. Pavisam īsi, ja gadījumā, lai jūs neesat statistiķis un nemīlat azartspēles, bet tomēr, ja nu mēs pieļaujam tādu iespēju, ka progresīvie nonāk valdībā, konkrēti, kuras jomas jūs gribētu uzņemties pārvaldību? Tā ir vēl viena joma, kur mēs arī mēģinām mainīt šo politikas kultūru. Vispirms runāsim par darbiem, vispirms runāsim par sabiedrības. Bet jebkurā gadījumā būs partijas, būs atbildības? Priekšplānā jāizvirz atbildības. Mēs jau apliecinājām arī priekšvēlēšanu laikā, ka progresīviem ir spēcīga komanda. Mēs esam gatavi nodrošināt ministra kandidātu jebkurai pozīcijai. Jo mums atkal bet jums noteikti ir kāda lielāka interese par kādu jomu?
Mums ir interese par to, lai Latvija attīstītos un lai šos izaicinājumus mēs varētu kopīgi risināt. Kur jūs redzat savu lielāko pienesumu? Nemēģināsim atkal, teiksim tā, pēc vecās politikas principiem sadalīt mazās karaļvalstis. Nē, komandai ir jāstrādā vienoti. Un tad jau jautājums, kurš konkrēts cilvēks, kurš konkrēts profesionāls ieņem ministra amatu, ir sekundārs. Jo svarīgākie ir šie valdības izaicinājumi, līdz ar to progresīvi ir gatavi būt daļa no šādas komandas. Un, protams, dot arī mūsu spēcīgākos profesionāļus tajās jomās, kuras mums tiks uzticētas. Jūs, mēs zinām, ka Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts šajā sarunās nepiedalās. Jūs minējāt, ka vēlaties izveidot rīcības spējīgu valdību, bet tas nozīmē, ka pašreizējā valdība nav rīcības spējīga? Daudzās jomās mēs to redzam. Pirmkārt, jāakcentē šis pats ekonomikas transformācijas motīvs. Mēs redzam, ka daudzās jomās gan īstermiņā ekonomika šobrīd atrodas gandrīz recesijā. Nu, faktiski nīkuļojoši neliela izaugsme. Eksporta apjoms stagnē, īpaši tajās jomās, kas ir ar augstu pievienoto vērtību. Šai valdībai nav pietiekami izlēmīgas ne industriālās politikas, ne inovācijas politikas, ne atbildes uz to, kā cilvēki pārvarēs ziemu, ne atbildes uz to, kā mēs varam pirmkārt stiprināt Rīgu, kā Latvijas ekonomikas dzinējspēku, bet vienlaikus padarīt ekonomiski pašpietiekamākus arī reģionus un vienlaikus nodrošināt šo savienojamību starp Rīgas aglomerāciju. Vairākas jomas arī cilvēktiesību jautājumos mēs esam redzējuši, ka gan attiecībā uz vardarbības mazināšanu Latvijas sabiedrībā, gan attiecībā uz visu ģimeņu vienlīdzību, šajos jautājumos šai valdībai ir bijusi ārkārtīgi zema ambīcija latiņa. Un tas, es domāju, ir jāmaina, lai mēs varam panākt kaut kādas progresus Latvijas sabiedrībā. Ja mēs tagad skatāmies uz spēku sadalījumu, esam jau daudz arī vēstījuši par to, ka apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība šajās sarunās nepiedalās, kur piedalāties jūs, ZZS un Jaunā vienotība. Ja nu ir tāds salikums, kas tiek arī minēts kā Jaunā vienotība, ZZS un progresija, tas ir tikai 52 balses, un tas ir vēl mazāk nekā tas ir pašreizējai koalīcijai, vai tā būtu rīcības spējīga valdība? Tas noteikti nebūtu optimāls risinājums. Skaidrs, ka arī šādā ļoti šaurā vairākumā ir iespējams panākt progresu daudzās lietās, ja ir vienprātība vai vismaz vēlme rast kompromisus būtiskajās jomās. Tas, ko mēs redzam pašreizējā, nu arī ļoti trauslajā 54 mandāta koalīcijā, ir tas, ka katrs to palagu velk savā virzienā. Katram ir savi gan ideoloģiskie, gan saturiskie uzstādījumi. Nav vēlmes un iespējas tomēr jautājums risināt nu, tādā valstiskā līmenī. Valsts partijas mēģina veidot politisko kapitālu uz dažādu veidu sabiedrībā iesakstējošiem stereotipiem un svarīgās lietas, tā izskaitā šī ekonomiskā transformācija, zaļā kursa iespēja izmantošanas, tas paliek otrā plānā. Un tāpēc mēs uzskatām, ka šeit tik izšķiroša nav matemātika, bet tā sadarbības spēja, ko koalīcijā ir iespējams ielikt. Tajā brīdī, kad Saeimā ir balsojumi par būtiskiem jautājumiem, matemātika ir ļoti izšķirīga. Jā, bet šeit ir svarīgi, un tas ir tas, kur arī progresīvie ir spēlējuši šīs konstruktīvās opozīcijas lomu, ka arī pašreizējā 54 balsu vairākumā Saeima virza uz priekšu jautājumus, tāpēc ka opozīcijas partijas pieiet šiem jautājumiem valstiski. Opozīcijas partijas nesabotēja jautājumus Saeimā tikai tāpēc, ka tie tiek virzīti no ministra kabineta. Es domāju, ja šāda kultūra saglabājās, korekta valstiska opozīcija, kas nenozīmē, ka tā nav stingra opozīcija, tad ir iespējams strādāt arī relatīvi maz vairākumu. Bet es jau minēju, tas nav optimālais variants. Optimālais variants ir vismaz viens no šiem diviem partneriem. Tomēr iesaistās arī jaunajā koalīcijā. Tad jūs labprāt aicināt arī kādu no šiem diviem vēl? Durvis ir atvērts. Durvis ir bijušas atvērts visu šo sarunu gaitā. Tas, ka šīs divas partijas ir izvēlējušās sabloķēties, nevis nākt uz sarunām. No tādiem žēl ir viņu izvēle. Ja nekādas pārmaiņas nenotiek un valdība turpina darbu esošajā sastāvā, kas arī ir ļoti ticama iespēja, progresīvo darbs Saeimā, būsiet konstruktīva opozīcija joprojām un stingri ievērosiet savus principus nu, tajos jautājumos, kas ir svarīgi, tad pēc būtības skatīties nevis tikai opozīcijas pozīcijas spēles. Es teikšu, ka mēs savas vērtības un principus ievērosim neatkarīgi no tā, vai mums būsim koalīcijā vai opozīcijā. Protams, ka ja mums būs jāturpina darbs opozīcijā, mēs joprojām nu, šis, teiksim, progresīvo rokraksts, kur mēs konstruktīvi iedziļinoties ar cieņu pret sadarbības partneriem, ar cieņu pret politiskiem oponentiem, mēs šo darbu turpināsim. Protams, arī ar to pieredzes bagāžu, ko mēs esam uzkrājuši, es domāju, ka mūsu zobi kļūst tikai asāki. Tikmēr arī Rīgas domē sašķaubījusies koalīcija. Tiesa, tur gan progresīvie ar koalīciju, apvienībā par progresīviem. Bet nu, ņemot vērā koalīcijas partiju, pašreizējās koalīcijas partiju, dažādas izteikumus, pastāv iespēja, ka progresīvie par progresīvie var palikt arī opozīcijā Rīgas domē?
tas nebūtu vēlamais scenārijs. Es domāju, ka mums kā lielākajai partijai, lielākajai frakcijai arī Rīgas domē ir pienākums tomēr turpināt tos iesāktos darbus. Diemžēl, zaudējot savu koalīcijas partneru atbalstu, mūsu līderis Mārtiņš Staķis bijis piests atkāpties. Tas nenozīmē, ka progresīvie automātiski iezīmē kaut kādus ceļus dziļā opozīcijā vai vēl jaunākā scenārija ārkārtas vēlēšanās. Tie, protams, ir scenāriji, kurus mēs vēlētos novērst. Bet vienlaikus, lai mēs varētu turpināt darbu Rīgas domas koalīcijā, ir jāizpildās vairākiem priekšnosacījumiem. Vai progresīvie virzēs savu mēru kandidātu? Šobrīd mēs par to nerunājam. Šobrīd, protams, ir tikko atkāpies mūsu virzītais mērs. Mēs šobrīd esam iesaistīti sarunās ar pārējām Rīgas domas koalīcijas frakcijām. Es uzskatu, ka ļoti svarīga dimensija ir arī divpusējās sarunas starp progresīviem un vienotību kā divām lielākajām frakcijām. Partneri saka, nav jau īsti vēl skaidrība, vai tās divpusējās tikšanās notiks Rīgas domē. Es domāju, ka partneri būs atklāti un atvērti šādām sarunām. Es domāju, tas ir tas svarīgais formāts, lai mēs varam arī divpusēji izrunāt. Ja mēs šobrīd redzam, ka ir tāds zinām, teiksim, izveidojušās divas nometnes. Katrā ziņā rīdziniekiem šāda veida šķelšanās par labu nenāk. Tas nāk par labu tiem politiskiem grupējumiem, kurus mēs savulaik kā pārmaiņu koalīciju Rīgā nomainījām. Tāpēc no progresīvo puses mēs arī aicinām gan uz divpusējām sarunām, gan esam atvērti arī šīm daudz pusējām četru partiju sarunām. Un svarīgākais, par ko ir jārunā, ne tik daudz par amatiem, ne tik daudz par politiskām konfigurācijām vai aizvainojumu kādam, bet ir jārunā par tiem Rīgas izdarāmajiem darbiem. Rīgā mēs darījām daudz svarīgas lietas, sākot no kapitāla sabiedrību pārvaldēm līdz apkaimju attīstībai, lai Rīga kļūtu par pievilcīgāku pilsētu, līdz investīciju piesaistē Roša atklāja savu pakalpojumu centru. Tā pašā laikā pārmetumi par centra pamešanu novārtā un nerūpēšanos, kas ir Rīgas vizītkārta, un arī par daudzām citām jomām, bet tās divas nomenes, ko jūs minat, tur tāda apmētāšanās ļoti krāšņiem epitetiem abām pusēm raksturīga, vai pēc tādām publiskām izpausmēm tiešām normāls sarunas pie galda ir iespējams? Vai tas ir tad vairāk publikai un tad jau runājam? Es domāju, ka profesionāliem politiķiem ir jābūt spējīgiem arī pēc pietiekami skarbiem epitetiem atgriezties pie konstruktīvu sarunu galda. Galu galā tas kopīgais virsmērķis iestāties par rīdzinieku interesēm ir svarīgāks nekā savstarpējas emocijas vai aizvainojumi. Mēs joprojām pieturamies pie tā, ka satiksmes departamenta darbībā bija konstatēta būtiska pārkāpuma, to konstatējušas arī nevalstiskas organizācijas. Mēs ļoti ceram, ka šīm procesam uzmanību pievērsīs arī valsts kontrole, un tad jau šīs neitrālās, tā skaitā tiesību sargājušās institūcijas, lai izdara galvenos secinājumus. Politiķu darbs ir meklēt risinājumus tiem izaicinājumiem, kas šobrīd ir Rīgā. Tā skaitā jūs pieminētajiem izaicinājumam par to, ka cilvēki pamet Rīgu, jo Rīga ilgus gadus vāji pārvaldīt Rīga līdz šai pārmaiņas koalīcijai prasa liels uzlabojums. Bet jums nešķiet, ka Rīgas centrs paliek arī nesakoptāks? Diemžēl, paliek aizbraukt tepat kaimiņos uz galvas pilsētām, un tas skats tomēr paveras cits. Paskatāmies, kādi investīciju līdzekļi ir pieejami mūsu kaimiņu galvaspilsētām, kāda elastība savu arī, teiksim, nozara politika attīstībā ir iespējama šīm galvaspilsētām. Rīgai ir milzīgi ierobežojumi, gan attiecībā uz to, cik daudz Rīga var aizņemties, lai investētu savā infrastruktūrā, gan attiecībā uz programmām, ko Rīga ir spējīga finansēt. Tas ir plašāks arī valstisks jautājums. Arī par vēlmu un arī kaut vai par tādiem sīkumiem, kā nokaltušām nezālēm publiskos puķu podos, kas arī labi ilustrē attieksmi pret centru. Uz vienu nokaltušu koku ir 1000 iestādīti koki. Tāpēc skatīsimies varbūt plašākā kontekstā par to, cik lielā mērā Rīga ir bijusi zemināta. Jūs to poetiski salīdzinājāt uz vienu nokaltušu 1000 iestādīts. Arī pietiekami praktiski, jo tā zaļināšana, kas Rīgā ir notikusi pēdējos gados, droši vien ir bez precedenta Rīgas. Sarunas noslēgumā pavisam īsi, jūs teicāt, ir jāizpildās konkrētiem priekšnosacījumiem, lai turpinātu darbu, vai varat minēt konkrētus priekšnosacījumus, ko jūs ar to domājat? Trīs, piemēram. Pirmkārt, ir jānodefinē galvenās jomas, uz ko koncentrēties. Vienalga, vai tā būtu mājokļu pieejamība, siltināšana, vai tā būtu nozara politika, kur mēs turpinam piesaistīt Rīgai investīcijas. Tagad, kad ir atbloķēts Rīgas teritorijas plānojums, var ieplūst šīs investīcijas gan nekustamā īpašumā, gan dažādu veidu pakalpojumu centra attīstībā. Šie ir tie svarīgie jautājumi, par ko ir jāvienojās. Un tad, protams, būtu jāvienojās par to, kas ir arī tas, teiksim, sadarbības instrumentārijs. Skaidrs, ka nedrīkst veidoties princips, ka katrai partijai tiek izdalīts kaut kāds lēnis, un tad, kā maza karaļvalsts, tā tiek pārvaldīta.
Tas arī arguments, ko Mārtiņš Staķis minēja, kāpēc viņš nevarēja turpināt uzņemties atbildību par Rīgas attīstību. Un tas noteikti ir jānovērš. Partijas, kas ir gatavas veidot koalīciju, viņām jābūt gatavām kopīgi uzņemties atbildību un kopīgi virzīt šīs Rīgas prioritātes. Ar jā vai nē, vai 23. augustā, kā izskanējis, būs balsojums par jauno Rīgas mēru un Rīga tiks pie jauna domas priekšsēdētāja? Noteikti jābūt, jo mums ir jānovērš ārkārtas vēlēšanas.